2014. Gads Lielvārdes novadā aizvadīts vēl sportiskāk nekā citus gadus. Ir notikuši dažādi mači, sporta spēles orientēšanās, realizēti jauni projekti un Lielvārdes jaunieši parūpējušies par sava vārda un visa novada popularizēšanu plašākai sabiedrības daļai. Galvenokārt jāmin ir aktīvā sporta kompleksā trenažiera ārā, trenažiera uzstādīšana pie sporta centra novada. Tāpat tās arī avotos ir kompleksiņš sportistiem un bērniem uzstādīts. Tāpat gada laikā ir uzstādīti vairāki basketbola grozi novadā un arī sākts darbs pie mākslīgā zālā laukuma izveidošanas. Tika noliets asfalts un šobrīd ziemā tur cilvēki var slidot. Tas ir viens lielais darbs, kas ir darba kopums, jā, un nākamais, ko es gribu pieminēt, ir vispār visu mūsu novada sportistu tiešām labie sasniegumi, kur pirmkārt jāmin ir floorball komandas Lielvārde, otrā vieta izcīnītā virslīgas čempionātā, un arī mūsu trīs novadnieku dalību pasaules čempionātā floorballā arī mēs viņiem pateicām paldies. Tāpat tas arī ļoti daudzi labie sasniegumi mūsu novada vieglatlētiem un arī motobraucējiem, tāpat tās arī basketbolisti. Novadā tiek attīstīts arī tautas sports. Pašvaldība pilnveido novada infrastruktūru, lai iedzīvotājiem būtu pieejams plašs sporta veidu klāsts. Katru svētdienu novadnieki var apmeklēt Lielvārdes novada sporta centru laika posmā no 10. Līdz 13. Bez maksas. Šogad tiek plānoti arī dažādi pasākumi, kas veicinās vēl aktīvāku iedzīvotāju iesaistīšanos sportā. Noteikti pasākumi ar tautas sporta iesaistīšanu, skriešanas, varbūt nūjošanas, netradicionālās spēles noteikti, bet lai iedzīvoties iepazīstinātu ar aktīvu dzīvesveidu un galvenai savu veselīgu dzīvesveidu. Tuvākais sporta pasākums, kurā piedalīties aicināts ik viens novada iedzīvotājs, būs sniega diena. 24. Janvārī pie Lielvārdes sporta centra. Man ļoti interesanti, ka būs iespēja apgūt distanču slēpošanas pamatus. Sadarbojoties Ergļu kalnu Lielvārdes vidusskolu, būs pieņemts slēpes distanču zābaka nojas. Būs dažādas aktivitātes vairāk uz bērniem, jo arī tās sniega dienas motīvs ir vedīt bērnu uz sniega, nevis uz ūdens. Un, kas ļoti interesanti, būs baskājas skrējiens. Sintie Lukša, Kristaps Dravinieks, Artis Supe, Ogres televīzija.